konstanti. Viņš ir monstrs. Tā kā monstrs, jo viņš braukā slim, ļoti labi, agresīvi. No viņa var sagaidīt visu ko jaunu. Vienmēr, kad tu aizēji kopā ar viņu pabraukāts, kādu pabraukāšanos, viņš vienmēr tev pārsteigts un vienmēr izdīs ko jaunu. Viņš slaik attīstās un progresē. Kas vēl līdz galam nav pateikts? Kas vēl līdz galam nav paveikts? Kas vēl līdz galam nav paveikts? Es nejūtos beigts, tādēļ turpināšu tālāk. Kas vēl līdz galam nav pateikts? Kas vēl līdz galam nav paveikts? Kas vēl līdz galam nav paveikts? Es nejūtos beigts, tādēļ turpināšu tālāk. 400 vārdos nevar saprast to, kā es ārdos. Nevar aprakt to, ko man pārdos. Sapiņu pārdevējs ar 100% atlaidi. Ja nevēlies, tad padomā, pirms tu to atlaidi.